Milzu peļķis rudenī, jo nav ūdens novadīšanas sistēmas, nenošķūrēti sniega kalni ziemā, jo ceļu uzturētāji tur nebrauc. Un melna tumsa naktīs, jo nav ielu apgaismojuma. Šis nav stāsts par kādu nomaļu lauku ciemu dziļos mežos. Tā dzīvo cilvēki kādā no dārzciema mikrorajona ielām galvaspilsētā Rīgā. Uz pašvaldības piemirsto apkaimi devās Ģirts Zvirbulis. Šomēnes Rīgā piedzīvojām spēcīgas lietusgāzes, kas apludināja pilsētas centra ielas. Tiesa īslaicīgi, jo lielākoties ūdens novadīšanas sistēma vai ceļu uzturētāji ar milzu peļķiem tika galā dažu stundu laikā. Taču ir ielas Rīgā, kur plūdi ir ikdiena pat pēc salīdzinoši nelielām lietavām, jo šeit ūdens novadīšanas sistēmas nav vispār. Viena no tādām arī Kārsavas iela dārzciemā. Nelielais Kārsavas ielas atzars atrodas zemāk nekā apkārtējie zemes gabali, tādēļ tajā vienmēr krājas ūdens un iedzīvotāji savu rajonu, melni jokojot sauc par Rīgas Venēciju. Ar suņiku staigiem regulāri un tas šatād nācas vispār ņemt uz rokam, jo vispār nevar paiet. Ļoti sarežģīti īstenība, mocamies tik līdz rudens. Vasara, kad stiprie lietus, nu vispār īstenība nenormāli. Iela pieder Rīgas domei. Iedzīvotāji jau vairākus gadus cīnās ar pašvaldību par tās sakārtošanu, taču pagaidām bez rezultātiem. Šim posmam nav neapgaismojuma, šim posmam nav ūdens novadīšanas sistēmas. Ziemā netiek tīrīts, vasarā netiek greiderēts. Lietus laikā ir tādi dīķi, ka nevaram nekur paiet, bērni nevar tikt uz skolu. Mēs visas mājsaimniecības esam nekustamā īpašuma nodokļu maksātāji, kas loģiski tiek ieskaitīts pašvaldības budžetā, par kuru pašvaldībai, Rīgas pašvaldībai būtu jāuztur ceļš. Riskējot ar sodiem, iedzīvotāji mēģinājuši saviem spēkiem remontēt pašvaldības ielu. Satiksmes departamentā skaidro, pastāvīgi uzturēšanas darbi attiecīgajā ielas posmā netiek veikti, jo tas, kaut arī patiešām ir pašvaldības īpašums, tomēr nav teritorijas plānojuma sarkano līniju robežās. Attiecīgi pašvaldība šobrīd risina jautājumu, lai iekļautu šo te ielas posmu sarkanajās līnijās, un tajā brīdī, kad būs pieņemts lēmums, ka šī te iela ir sarkanajās līnijās, tad pārņem to uzturēšanā. Domes satiksmes un transporta lietu komitejas priekšsēdētājs Olofs Pulks informēja, šāda procedūra varētu aizņemt vismaz vienu gadu. Jautāts, kādēļ tā nav sākta jau agrāk, ja reiz iedzīvotāji par to cēluši trauksmi gadiem, Pulks atzina, ka līdz šim ielu infrastruktūrai veltīts pārāk maz uzmanības un finansējuma. Viņš arī sola meklēt risinājumus, lai ielā veiktu uzturēšanas darbus jau pirms tā iekļautas sarkanajās līnijās. Arī šogad ir plānots veikt šo te seguma piebēršanu un nodrošinot arī planēšanu, bet lielākā problēma šajā gadījumā ir tiešām ar šo te lietas ūdens novadi. Ir nepieciešams būvprojekts izbūvēt lietas ūdens kanalizāciju, bet nu, šeit ir stāsts par to, ka pilsētā ir diezgan daudz ielas, kur šāds risinājums būtu nepieciešams. Vienlaikus amatpersonas uzsver, ja uz ielas veidojas bīstamas situācijas, dziļas peļķes, bedres vai sniega kupenes, tad jāvēršas satiksmes departamentā, kas problēmu novērsīšot arī bez sarkanajām līnijām. Ģirts Zvirbulis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.